laiks kopā ar Dominikāņu svētajiem. Kontemplāre et kontemplāta alī stradere. Kontemplēt un dalīties ar citiem kontemplācijas augļos. Svētais Akvīnas Toms. Kas ir Dominikāņu svētie? Kā viņi var mums palīdzēt izdzīvot gavēņa laiku? Lai tu slavēts Jēzus Kristus, dārgie Radio Marija Latvija klausītāji, skan raidījums gavēņa laiks kopā ar Dominikāņu svētajiem. Studijā kopā ar jums esmu es, Betānijas Dominikāņu māsa Terēze. Un šodien es piedāvāju jums ieskatīties svētā Alberta lielā dzīvē. Viņš bija ne tikai Dominikāņu ordeņa priesteris, bet arī Rēgensburgas bīskaps, izcils zinātnieks, dabas pētnieks un ir spējis lieliski apvienot zinātni ar dziļu dievbijību un nodzīvot Dievam veltītu dzīves svētuma slavā. Alberts, kuru jau viņa laika biedri dēvēja lielais, piedzima 1200. Gadā Lauingenā pie Donavas. Viņš studēja Padujā, kur dzīvoja viņa tēvocis. Un 1223. Gadā tur arī iestājās Dominikāņu ordenī. Uz to Albertu pamudināja svētīgā saksieša Džordānas prediķi. Nedaudz vēlāk viņš ieradās Ķelnē, lai pabeigtu studijas. Pēc priestara svētības saņemšanas Alberts lasīja lekcijas Hildesheimā, Freiburgā, Rēgensburgā un Strasburgā. 1243. Gadā viņš strādāja Parīzes universitātē. 1245. Gadā Albertam piešķīra teoloģijas maģistra grādu, un 1248. Gadā viņu iecēla par pirmo studiju vadītāju Ķelnē. Līdz ar to svētais Alberts arī nodibināja pirmo teoloģijas fakultāti Vācijā. Alberta izcilākais skolnieks bija Akvīnas Toms, kura lielās spējas Alberts atzina pirmais. No 1254. Līdz 1257. Gadam Alberts bija Teitonijas provinces provinciāls. Pateicoties savai gudrībai un taisnīgumam, Albertu bieži aicināja kā šķīrēties nesi dažādos atklātos un privātos strīdus jautājumos. Tā piemēram strīdā starp Ķelnes pilsētu un Ķelnes arhibīskapu. Vēl jāpiemina fakts, ka, būdams Teitonijas provinciāls, svētais Alberts apmeklēja arī Rīgu, jo tajā laikā Dominikāņu brāļu ordenim jau bija savs konvents šeit, Rīgā, svētā Jāņa konvents ar svētā Jāņa baznīcu un mums visiem arī zināmo konventa sētu, kas ir saglabājusies no tā laika. Un
Svētais Alberts, ceļojot uz Līvzemi, tad arī savos dabas pētījumos apraksta Līvzemes ērgļus, ko viņš ir novērojis Baltijas valstīs. Tūkstoš 260. Gadā viņš uzklausīja pāvesta vēlēšanos un uzņēmās Rēgensburgas bīskapijas vadību. 1262. Gadā Alberts atteicās no sava amata, lai kā vienkāršs ordeņa brālis atgrieztos klosterī. Alberts atkal atsāka studijas un turpmākajos gados dzīvoja Virdzburgā, Strasburgā un Ķelnē. Viņš mācīja un rakstīja Ķelnē vēl divus gadus pirms savas nāves. Alberts nomira Ķelnē 1280. Gada 15. Novembrī. Alberts dēvēts doktor universālis. Pārzināja sava laika filozofiju un dabas zinātnes. Viņš atklāja kristīgajiem rietumiem Aristoteļa filozofijas pasauli. Tikai 1931. Gada 16. Decembrī Albertu Lielo pasludināja par svēto un iecēla par baznīcas mācītāju. Svētā Alberta kaps atrodas Ķelnē, Svētā Andrija baznīcas kriptā. Kopš 1947. Gada Tētonijas provinces dominikāņi apkalpo šo baznīcu. 1980. Gada 15. Novembrī, 700. Svētā nāves gada dienā, pāvests Jānis Pāvils II. Apmeklēja Alberta Lielā kapu, lai lūgtos un apliecinātu šī svētā godināšanu. Bet tagad, dargie klausītāji, lai skan kāds dominikāņu dziedājums. Joprojām skan raidījums Gaveņa laiks kopā ar dominikāņu svētajiem, un mēs šobrīd pārdomājam svētā Alberta Lielā bīskapa un zinātnieka dzīvi un darbību. Es piedāvāju jums ieklausīties Lūkas evaņģēlija komentāra fragmentā Dievišķās mīlestības liesma pārveido cilvēku. Apustuļiem parādījās it kā uguns mēles, kas sadalījās. Pār katru no viņiem nonāca svētais gars. Dievs, kurš ir uguns, nāk ugunī, lai katrā iemestu uguni. Bet uguns, kas ir iemesta, ir mīlestība. Tā vairāku iemeslu dēļ tiek saukta par uguni. Pirmais iemesls – mīlestība pirmām kārtām attīra, tā deg, mirdz, paceļas. Pēc tam uguns izkausē, tā apņem izkausēto tādā veidā, ka to, kurš kvēlo mīlestībā,
saudzīgi caurstrāvo un vieno ar sevi. Tādā veidā darbojas mīlestība, kura mīļoto pārņem ar tādu spēku, ka uzveic visus šķēršļus un attīra katru iekšējo cēloni. Tas, ka mīlestība iedegās kvēlē, ir teikts augstajā dziesmā. Tās liesmas ir uguns liesmas, varenas liesmas. Mīlestība ielej iekšējo gaismu un pārveido sirdi debesu būtnē, ka tā vienlaicīgi top par degošu un liesmojošu lāpu. Bet kas liesmo un mirds, tas ceļ un bīda uz augšu, un ved no zemākā uz augstāko. Tas izsauc zināma veida ekstāzes. Tāpēc sirds, kas paceļas izbrīnā par Dieva lielumu, atraisīta no savas vietas, piedzīvo sajūsmu un tiek pārcelta mīļotajā. Sirds, kad vājums, caur ko dievišķā mīlestība, atbruņo mīlēto un noved līdz ekstāzei. Jo sirds, kas ir pārveidota, atbrīvo savu spēku un visu sevi. Tāpēc Dionīsijs savā grāmatā par dievišķo vārtu saka, dievišķā mīlestība izraisa ekstāzi un nepieļauj, ka mīļotais mīl pats sevi, bet pārveido to tajā, ko tā mīl. Augstā dziesma saka, ja jūs atradīsiet manu mīļoto, sakiet viņam, esmu slimais mīlestības. Zieme tam ir, ka mīlētāja pūs sitas ātrāk, kad izcirt mīļotā vārdu, to visu paveic dievišķā mīlestība. Tādā veidā, ka tā kā uguns, kas no zemām lietām paceļas līdz mīļotajam Dievam, atbrīvo sirdi un paceļ to. Līdzīgi kā uguns, arī mīlestība izkausē, jo mīlošas sirds atdod sevi visu. Ja šajā sirdī ienāk dievišķā mīlestība, tā atver sirdi, izkausē to, un līdz ar to piepilda sirdi tā, ka iekšēji kļūst par šauru. Kā bagātīgā mīlestā mana dvēsele pildās līdz sātam, un mana mute slavē tevi gaviļu pilnām lūpām. Šie vārdi izskan 63. psalmā. Šādu emociju iespaidā runā līgava augstajā dziesmā. Mana dvēsele ir izkususi. Viņa neiztur mīļotā balsi, kas runā par mīlestību. Atsakoties no sevis, ņemot vērā runātāja maigumu, viņa steidzas mīlestībā. Tāpēc nenovēršami nonāk līdz iekšējai izkušanai.
visbeidzot, mīlestības uguns saldi pārņem emocijas caur dzīvi ar mīļoto. Jo uguns smeļ spēku no visa, kas dara prieku. Savam pārspēkam tā liesmo tad, kad ir vienota ar mīļoto draugu lielā svētlaimē. Pāvils par to runā pirmajā vēstulē korintiešiem. Kas vienots ar kungu, ir viens gars ar viņu. Un psalmā ir teikts, mana dvēsele tev piekļaujas, pēc tevis ilgojas mana miesa. Tādā veidā mīlestība darbojas kā uguns. Dargie radio, arī Latvijas klausītāji, mēs dzirdējām svētā Alberta lielā Lūkas evaņģēlijā komentāra fragmentu par to, kā dievišķā mīlestība pārveido cilvēku, pārveido viņa dvēseli, sirdi, viņa emocijas, kā mīlestības liesma, paceļas pretī dievišķajai mīlestībai un kļūst ar to vienota. Un tagad, lai skan dziedājums dominikāņu brāļu izpildījumā. Dargie radio Marija Latvija klausītāji, raidījums Gavēņa laiks kopā ar dominikāņu svētajiem tuvojas savam noslēgumam. Šodien mēs iepazināmies ar izcilu ordeņa svēto bīskapu un zinātnieku svēto Albertu Lielo. Un es jums novēlu šai gavēņa laikā, lai tiešām izdodas tā mīlēt kungu, ka mūsu mīlestība paceļas pie viņa kā liesma un savienojas ar viņa dievišķo mīlestību,
lai šī dievišķā mīlestība var pārveidot mūs, pārveidot mūs līdzīgus Kristum, pārveidot mūs tādā veidā, kādus mūs vēlas redzēt Dievs. Es no sirds novēlu mums visiem, lai Dievs mums tajā palīdz un svētī visos mūsu centienos. Un noslēgsim raidījumu, kā tas jau ir ierasts, ar lūkšanu no svētā Alberta lielā stundu liturģijas. Kungs Dievs, Tu svēto bīskapu Albertu esi darījis lielu, piešķirot viņam žēlastību, laicīgā zināšanas brīnišķā veidā savienot ar dziļu ticību. Dāvā arī mums viņa gara plašumu, lai mēs, sekojot mūsdienu zinātnes sasniegumiem, vēl labāk Tevi pazītu un mīlētu. Mēs Tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus Tava dēla vārdā, kurš ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs visos mūžu mūžos. Amen. Gavēņa laiks kopā ar Dominikāņu svētajiem. Kontemplāre et kontemplāta alī stradere. Kontemplēt un dalīties ar citiem kontemplācijas augļos. Svētais Akvīnas Toms. Kas ir Dominikāņu svētie? Kā viņi var mums palīdzēt izdzīvot gavēņa laiku?